gan kā cilvēks, gan kā rakstnieks. Es esmu tāda, ka es negribu iet to pašu ceļu, ko es esmu gājusi. Es gribu iet citu ceļu, lai tas būtu, kā teikt, ne rozēm kaisīts un brikšņiem un pavisam citādāks. Un tā ir arī ar ūdens mirdzēšanu. Es domāju, ka tas manā rakstniecības stilistikā un manā veidā, kā es vēstu, ir pavisam cita veida romāns. Ūdens mirdzēšana, tas man ienāca prātā šeit pat pie Daugavas. Ūdens mirdzēšana kā tāda ir viens no maniem mīļākajiem dabas fenomeniem. Jo ūdens mirdzēšana ir iespējama tikai tad, kad ir ūdens virsma un saules gaisma īpaši krīt pār ūdens virsmu. Un tas ir tikai viens brīdis, tāpat kā varavīksne. Un tu redzi, ka tā ir realitāte, bet tā realitāte pēc tam no tavām acīm pazūda. Ūdens mirdzēšana parādās kā tāds caurvīja motīvs tieši par to, kā mūsu nosprāstā realitāte viņa uzmirdz un zūd. Uzmirdz un zūd. Domāju, ka rakstniecība ir viena no dīvainākajām profesijām, ja mēs vispār varam piemērot vārdu profesiju rakstniecībai. Es nedomāju, ka cilvēks apzināti izdomā, ka viņš vai viņa kļūs par rakstnieku. Un tāpat bija ar mani. Es iestājos filoloģijas fakultātē Latvijas universitātē, jo es mīlēju literatūru, mīlēju grāmatas un, teiksim, kaut kāds tas radošais gars, manī izpaudās tieši caur lasīto tekstu. Kad es mācījos universitātē, es ļoti daudz lasīju to, ko ir sarakstījuši citi, antīkos grieķus un latīņus un krievu literatūru un pasaules literatūru. Un nekad nedomāju, ka es varētu būt viena no viņiem. Un tad es saņēmu uzaicinājumu strādāt žurnālā Karoks no Māras Zālītes. Un kad es sāku strādāt tur, es biju apskatu nodēļas redaktore, tad tur visu laiku nāca manā uztverē, manā jauna cilvēka uztverē, man bija mazliet pār 20 gadiem, ļoti dīvaini cilvēki, kur nes manuskriptus un visi, viņus sauc par rakstniekiem. Manī bija tāds vienkārši tāds, spīts manī iestājās. Es domāju, ja viņi var rakstīt, kāpēc es nevarētu rakstīt. Un tad es atceros, ka es uzrakstīju savus pirmos divus stāstus un iedevu tos Mārai Zālītē. Un Māra uz mani tā diezgan nikni paskatījās un teica savus jau leģendarizējušos vārdus arī tu, Brut. Jo viņi bija domājusi, ka viņas redakcijā strādās vismaz viens normāls cilvēks, kurš pats nerakstīs. Manā sajūtā, teiksim, pēc kaut, apmēram jau 25 vai vairāk grāmatām, ko es esmu uzrakstījusi, es nevaru vairs, teiksim, tā nodalīt, kas ir bijusi mana dzīve un kas ir bijusi stāsti par manu dzīvi. Protams, kā ir gadiem ejot, es jūtu, ka man ir kaut kāda atbildības sajūta par to, ko es esmu rakstījusi, kā tā grāmata ir runājusi ar cilvēkiem, bet man šinī brīdī vairs nav tās sajūtas, ka man būtu uzlikts kaut kāds sloks, ka man ir obligāti jāraksta. Un tā ir tāda pavisam jauna un citādāka sajūta. Tas ir pavisam kaut kas cits. Un es īstenībā, vienlaikus es jūtos tā kā bailīgi, jo man liekas, ka varbūt kaut kas mainās un varbūt kaut kas manā dzīvē mainās, kaut kas ļoti kardināls, bet no otras puses es jūtos arī labi. Jo es domāju, ka dzīvot šo savā ziņā dubulto dzīvi starp realitāti un starp iztēli un starp to, ko tu piedzīvo un to, ko tu stāsti un kas kļūst jau par universālu stāstu, ja? Tas jau nav pārāk viegls uzdevums. Un es vienkārši jūtu, ka dzīve pati par sevi apkārt ir iespējams daudz skaistāka, daudz plašāka, daudz ietilpīgāka tieši par to, ka lai es to atkal aprakstītu. Es neteikšu, ka es jūtos ļoti laimīgi tajā brīdī, kad es rakstītu. Nu, tas tev tā kā
mazliet turēs čupru, bet es arī gribu teikt, ka tā nav tikai mana individuālā apziņa. Tad, kad tu raksti, tu kaut kādā veidā arī ieeji tajā kolektīvajā apziņā. Un to tu redzi pēc tā, ka tad, kad tu esi grāmatu uzrakstījis, tu redzi absolūti citu cilvēku reakcijas. Un, teiksim, Māca Piena sakarā es esmu šīs reakcijas redzējis tik dažādās kultūrās, sākot no mūsu Baltijas kultūras, caur Eiropas kultūrai, līdz Japānai, Arābu Emirātiem un Ukrainai un Gruzijai. Ja, ka es vienkārši esmu redzējusi, ka tie vispār cilvēciskie stāsti, tur ir kaut kāds vienots kodols. Katrs cilvēks to vienkārši izjūt citādāk, dzīvojot savā kultūrā un savās tradīcijās, bet tās pamatlietas jau ir vienas un tās pašas. Tā kā mēs visi apmēram vienādi vai pavisam vienādi piedzimstam, mīlam un arī kādreiz aiziesim no šīs pasaules. Un tā būtība ir tāda, ka es domāju, ka rakstniekam tas grūtākais uzdevums ir tas, ka viņš pieskaras šim vientulības momentam. Jo šajos brīžos, tad, kad mēs pārdzīvojam, vai kad mēs piedzimstam, vai kad mēs aizejam no šīs pasaules, vai kad mēs mīlam vai priecājamies, mēs esam ar sevi, mēs esam vieni ar sevi. Un, protams, pieskarties tam vientulības momentam un mēģināt vēl to kaut kādā veidā aprakstīt, tas nepavisam nav vienkārši. Tad, kad es uzrakstīju Mātes pienu un kad sākās viss šī, teiksim, tas stāsts apkārt Mātes piena, man likās, ka nu, nekā jau grūtāka un nekādas grūtākas pakāpes jau manā dzīvē vairs nevarētu būt. Un tad atnāca ūdens mirdzēšana. Un tad es sapratu, ka lielākais pārbaudījums man stāv priekšā. Grāmatā ir viena galvenā varone, kuras vārds ir Marija. Un Marija dzīvo mūsdienu pasaulē un iet cauri visneiedomājamākiem piedzīvojumiem dažādās kultūrās un dažādās zemēs. Un tad ir acis, kas to visu vēro un kas tā kā mēģina piebremzēt Mariju, pateikt Marijai, vai viņa iet pareizā vai nepareizā virzienā, bet tas nenozīmē, ka Marija to ņem vērā. Lai taptu šī grāmata, lielu palīdzību ir sniedzis Valērijas Belakoņas un Baltic International Bank, ar kuriem ir jau ļoti ilgu gadu sadarbība, sākot ar Dzintara Sodumu izstādi, Sodumu arhīva uzturēšanu, sēriju Mēs 20. Gadsimts, grāmatu atbalstu. Un es tiešām esmu ļoti pateicīga Valērijam Belakoņam, ka viņam ir izpratne par to, ka Latvijā tiek radīta latviešu literatūra, latviešu valodā, un viņam tas rūp. Ūdens mirdzēšanas tāds viss intensīvākais posms sakrit ar divām lietām. Tas sakrit ar to, ka es rakstīju 100 epizodes par mūsu izcilākajiem mūziķiem un rakstniekiem jaunai rakstniecības un mūzikas muzeja ekspozīcijai. Un gāju cauri to radošo cilvēku dzīvēm. Nu, iedomājieties, ja man bija jāuzraksta vienas lapus garumā, kā Jāzeps Vītols uzrakstīja gaismas pili. Vai vienas lapus garumā, kā Vīzma Belševica uzrakstīja bili vai gadu gredzenus. Tātad es visu laiku biju jau šajā, kā saka, realitātes uzmirdzēšanas un neuzmirdzēšanas procesā. Un tieši Ķīnas mēra vai pandēmijas, kā es saku, tajā pīķa brīdī, tajos 3 mēnešos, kas visiem mums gāja pāri, es sāku intensīvi rakstīt arī ūdens mirdzēšanu. Grāmata ir procesā, bet, protams, ka es arī gribu redzēt gala rezultātu, tāpat tās kā daudzi, kā lasītāji, kas gaida grāmatu, bet, nu, es, teiksim, sev neesmu uzlikusi tādu slogu, ka man ir jāpabeidz tad un tad. Es kaut kā mēģinu sekot tam procesam un mēģinu tajā grāmatā dabūt to pašu sajūtu, kāda sajūta ir, kad tu vēro to ūdens mirdzēšanu, kad te tā iemirdzās un te pazūd. Kaut kā gribas pagarināt to procesu un es saprotu, ka, nu,
ka tas varbūt nav labi no tā viedokļa, ka cilvēki gaida grāmatu un tev ir it kā kaut kāda atbildības sajūta, bet tad, kad es strādāju pie 100 mūzikas un rakstniecības muzeja epizodēm, es sapratu, ka vispār tie labākie komponisti un tie labākie rakstnieki ir bijuši tie, kas ir pretuši novilcināt un nākt ar savu darbu īstajā laikā. Tā novilcināšana, tas novilcināšanas brīdis, kad tu sagaidi īsto brīdi, tas ir ļoti, ļoti būtisks. Un ar ūdens mirdzēšanu tā ir, tu to ūdens mirdzēšanu jau arī dabā neieraudzīsi. Katru dienu un no tikiem līdz tikiem un tajā, kā teikt, laika robežā un tad tā notiks, tāpēc, ka tu tā vēlies. Nē, tā nebūs, tā notiks tad, kad tā notiks. Varbūt tagad es mazliet vairāk saprotu to sajūtu, ka tu vari arī kaut ko mazliet novilcināt, bet tu to dari lietas labā. Ja? Tu vienkārši neizdari kaut ko, lai izdarītu, bet tu redzi, kā tam būtu jānotiek, un tu saproti, ka tieši tam tev ir vajadzīgi tādi un tādi apstākļi, lai tu uzrakstītu to, ko tu vēlies uzrakstīt, nevis, kas tev būtu jāuzraksta. Ūdens mirdzēšana. Acis bija pacēlusies augstu virs mākoņiem. Neticami spožā saule apspīdēja ūdens plašumu lejā. Sīkās mākoņu gubiņas izklaidus klājās pār zemes ainavas ūdens mirdzēšanas burvību. Tātad tā tas izskatās, kad ir augšas redze. Kad esi pacēlies vai kāds tev ir pacēlis. Kad esi ieguvis brīvību, ar kuru ir visgrūtāk sadzīvot. Kad nav ko zaudēt, bet iegūt var visu. Muļķīgas iedomas. Mūsu priekšstati par mūsu esību. Ka mēs zaudējam, lai iegūtu, un iegūstam, lai zaudētu. Kāpēc melnās strīpes nāks baltā. Ka viss ir līdzsvarā. Ka mums iespējams ko paredzēt. Ka mūsu liktenis ir mūsu pašu rokās, ir citādi. Viss notiek neviļus nejauši, kā ūdens mirdzēšana. Nekad nevar zināt, kurā brītī gaisma pār ūdens virsmu liesies tā, lai mirdzēšana rastos. To nevar zināt un to nevar paredzēt. Tikai viens mirklis un mirdzēšana zūd. Vai vairāki mirkļi un tā turpinās. Un pastāv neatkarīgi no tā, vai to kāds vēro vai nē. Acīs šķita, ka pēkšņi tā redz visu. Pasaules kārtību, likumsakarības, atšķir būtisko no nebūtiskā, bērīgi izsijā graudus no pelavām. Redz, cik mēs esam mazas radībiņas, kuras dzīvo it kā lielā pasaulē. Un tā karājas mums nezināmā visumā kā sīka bumbiņa, mantiņa lielajā kosmoseglē. Unikāla, ilgi saglabājusies mantiņa. Kaut kad līdzsvars beigsies un tā nokritīs, saplīsīs sīkās lauskās. Mēs vai viņi, vai viņu izirsim kosmosa slānī, bet mēs vēl esam dzīvi, mēs dzīvojam. Un mūsu acis redz brīnumainas, nežēlīgas, skaistas, kroplas, sāpīgas, kaislīgas, neiedomājamas lietas. Tādas, par kurām grāmatās neraksta. Jo iztēle ir fikcija, un dzīve ir lielāka par literatūru.